Paņemsim lāpsuns. Pa labi. Jā. Laba brenda. Iesim. Stāvi. Mēģināsim šķērsot ielu. Un citreiz, tā, kad es vajag paziņā vai ko, tad man saka, nu, tev grūti paiet tur drusiņi tālāk pa to pārēju. Es saku, man nepatīk pa to pusi. Mums tas pirmais laiks gāja, lai mēs saprastos. Man vajadzēja visādi mēģināt to sunu pielabināt, lai viņi sāk klausīt manas komandas. Lai viņi zina, kad ir jāsēžās, kad ir jāguļās, kad ir jānāk klāt, kad ir jāiet savā vietā. Nu, un tad, kad jau vairāk vai mazāk šīs komandas viņu klausīja, nu, tad mēs ar treneru palīdzību, lapsuns, mēs ar treneru palīdzību gājam jau uz ielas. Principā es dabūju to suni jau jūnija pašā sākumā. Un pirmo reizi tā pilsētā mēs izbraucām pēc pāris mēnešiem. Tagad tas laiks tā. Nu, tas pirmais tās pieslīpēšanās laiks, jā. Jāskatās, ko tālāk. Nākamā pietura. Ko tālāk darīt vai kaut kādu brīdi ievelkt pauzi. Vai skatīties uz doktorantūru, nezinu. Nu, ja, nu, protams, ka nekad nesaki nekādu, bet... Nu jā, to rādīs laiks un to rādīs dzīvi, kā tas viss kārtosies, bet protams, arī darbs prasa pietiekami daudz laika un ja grib pilnvērtīgi strādāt un veltīt laiku tik daudz, cik tas ir nepieciešams, tad protams, ka visas papildus aktivitātes viņas jānobīja drusiņu otrajā plānā, bet nu redzēs, kā tas viss veidosies. Kas būs tā prioritāte? Vai prioritāte būs praktiskais darbs vai akadēmiskā dzīve? Pieredze man ir, lai pasniegtu. Es neizslēdzu, bet šobrīd es par to vēl nedomāju, jo, kā es minēju, to rādīs laiks, kas būs tās prioritātes. Un mājās ir lifts ļoti interesants. Viņam arī ir tas panels, kur ir nu tas pieskārienu jūtīgais panels. Bet katram stāvam ir cipariņš Braila rakstā. Nu, Braila rakstā tas ir reliefa rakstā, kad, teiksim, ar pirkstiem pārvadu pāru, un tu vari sastāvstīt, aha, pirmais stāvs, otrais stāvs, tur astotais stāvs, devītais stāvs. Tikai problēma ir tā. Kamēr tu sāc taustīties pa to ekrānu, tu jau esi saspiedu centos stāvus. Es nezinu, kāpēc viņš šo pieskārienu jūtīgo paneli ir uzlikuši Braila rakstu. Es saprotu, ka tas mērķis ir ļoti labs, nu, bet viņš nefunkcionē. Nu, to ir neiespējami izdarīt. Un tad ir tā, ka es tagad to pirkstu vēl gar sāniem, tad es nosaku to attālumu, tad čik, piespiešu. Nu, tie paši pēdējie modeļi ir tādi, ka tu dzirdi, kur viņš ir. Bet pirms tam skaņa luksofora bija tāda, ka tu ej, tu mēģini atrast, kur viņš ir, tu pieeji klāt, nospied pogu un tad viņš sāk pīkstēt. Un tad tu zini, ka jāiet ielaipā, bet vispirms tev viņš jāatroda. Tagad jau ir glauna, tagad pieturs sauc. Ja tu pa to maršrutu jau brauc regulāri, tad tu jau apmēram zini, ja,
ja sabiedriskais griežās tur, tad apmēram tu esi pie tādas un tādas vietas. Un, un ja viņš, teiksim, virzās uz augšu, tu zini, ka tas ir tilts, tā kā nu, apmēram jau var noteikt. Bet, bet protams, ka, ka tās, tās ka, ka tiek teikts pieturs, tas stipri atvieglina. Atvieglo to situāciju. Es atceros, tas bija 95. Gadā laikam, kad es atbraucu mājās no, Amerikas, un tad man bija pārsteigums, o, oh, autobusā saka pieturas, nu, ir, nu, kā to teikt, nevis ar kasetes palīdzību, bet, bet nu, tātad, nu, tiek retranslēts ierunātās pieturas. Un tev likās, nu, tās pieturas vismaz tu saprast var, nu, tas ir gluži tā kā tur. Jo, principā, ja vadītājs saka pieturas, nu, tad kā, nu, kuram tas sanāk tā izrunāšana? Bieži satiek viens tās pašas kontrolējās divatā. Viena tāda baigā miera mika, un otra tāda enerģiskā. Davai, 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 biļets, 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 davai, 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 davai. Hop. Lapsuns. Stāvi. Kopš man ir suns, man vienkārši trūkst, pietrūkst vienas rokas. Un nav viņi vairs, kur paņem to lietasārgu, bet, bet ar, ar lietasārgu ir diezgan sarežģīti. Nu, protams, ja, ja ziemā ir stiprs putens vai kas, tad jau var uzlikt to kaputs. Bet tā, man drusciņi mulsina, ja es jūtos ļoti atkarīgs vidē, kur ir ārkārtīgi liels cilvēku biezoknis, un kur ir liels, teiksim, nu, fons troksnis, tad, tad, es, tad ir grūti orientēties, tad es vairs, nu, es nevaru īsti, jā, un, un, un tad ir varbūt tās tenīs vietās, ka cilvēki viens otru, ar viens ar otru kontaktējās, teiksim, varbūt ar žestiem, vai, vai tur var nolasīt vārdus no lūpām, tad man ir, mani tas ir, apgrūtinoši. Un tāpēc arī tā, ka tieksim, apkārt liels troksnis, ja man kāds sveicina, es citreiz pat viņu nemaz nedzirdu, vai es viņu nenofiksēju, ka tas ir man teikts.